Ventspils vecpilsētā ir no visiem pilsētas dzīvojumiem rajoniem lielākā graustu koncentrācija. Tas izskaidrojums ar padomju laikos pieņemto iedzīvotāju evakuācijas plānu ventspilniekiem ierādot dzīvesvietu jaunajos projektos. Lai vecpilsētā atjaunot attīstību blakus ostas termināļiem, pašvaldība nolēmusi investēt līdzekļus dārgu dzīvokļu izbūvē, ko vēlāk realizēs nekustamo īpašumu tirgu. Stāsta Kurzemes televīzija. Lai glābtu brūkošo vecpilsētas daļu, Ventspils pašvaldība meklē iespējas atgriezt iedzīvotājus rajonā, kur kādreiz bija lepnākie īres nami un smalkākie veikali. Pilsielas sabūves sāka brukt pēc tam, kad Kālijas sāls termināļa kaitīgā ietekme nebija vairs savienojama ar cilvēku uzturēšanu šajās teritorijās. Vietvā ir visādi mudina apsaimniekot īpašumu. Pagājušo gadu sastādīja 96 administratīvie sodi, nosūtītas 203 vēstules, pacelts nekustamā īpašuma nodoklis. Ne tik daudz sodi, cik paaugstinātais nekustamā īpašuma nodoklis spēlē pozitīvu lomu. Un ja īpašnieks nav spējīgs pats savist kārtībā, tad viņš pieņem lēmumu vai nu nojaukt, ja tā nav kultūra vēsturiskā ēka, ja arī viņš meklē citu īpašnieku, kas to var sakārtot. Tomēr sodu sistēma nepadara namu īpašniekus bagātākus. Ēkas tiek izlikts pārdošanā, bet arī to, kas vēlētos investēt vecpilsētas graustos, nav. Ventspils pašvaldībai nācās pieņemt stratēģisku lēmumu – novirzīt līdzekļus kultūrvēsturiski vērtīgu namu apsaimniekošanā. Tiesa atgriezt jau sabrukušās ēkas varēs vien daļēji. Un tomēr blakus industriālā zona, tas ir troksnis, tās ir smakas. Mums ir ierēķināta gan gaisa ventilācija ar filtriem, viss tā kā pienākās, otrām kārtām logi ar gan skaņas noturību, ne tikai tad skaņa, te ir arī diezgan liels vējš no jūras, tā kā tur ir paaugstināta izturība. Speciāli jaunajam strateģiskajam vecpilsētas atdzīvināšanas plānam tika izveidota Sijam Ventmalas māja, kas uzbūvēs veselu kvartālu Ventspilī. Pašvaldība jau laicīgi iegādājusies 3 zemes īpašumus Ūdens ielā un šobrīd līdz 14. februārim izsludināts metu konkursu arhitektiem. Vēsturiskās mājas ir uzmērītas, mums ir pilnīgi visi dati absolūti par viņām, un tā ir vienīgā prasība. Visādi citādi mēs mēģinām neierobežot arhitektus. Pirms krīzes gados pilsētā netika uzbūvēts neviens jauno dzīvokļu projekts. Tie visi iestrēga projekta stadijā un šobrīd nopirkt var vien dzīvokļus 30-40 gadu vecās mājās. Pirmajam pašvaldības dzīvokļu projektam īpašnieks vajadzēs uzņemt jau pēc 2 gadiem. Gonda Pūrnieciņš, Odziņš, Kurzemes televīzija.